Kopš marta sākuma skolēni var apgūt Imantas Ziedoņa daļradas četrinot apslēptas mīklas īpaši izveidotā izlaušanās istabā. Ziedoņa klase tapus iekļaujot kompetenšu pieeju, kur izstrādājas Valsts izglītības satura centra projekts Skola 2030. Projekts paredz nākotnes cilvēku redzējumu. Kopumā viņi gribam redzēt tādu, kurš ir nu, atbildīgs savas kopienas sabiedrības dalībnieks. Tāpat arī, ka viņš spēja radīt ka, nu, pievienoto vērtību, ja būtu tas inovators, tas, kurš spēja mācīties mūžu garumā, un arī cilvēks, kurš saredz citus cilvēkus un viņus novērtē. Tradicionālā skola vairs nav iespējama, un to pašai skolai ļoti jāmainās ar to mācību pieeju, kādu skolā mēs īstenojam. Un mēs arī saturā esam iekļāvuši to, ka ir ļoti svarīgi, lai skolēni daudz, arvien vairāk iet no skolas arī laukā. Nu, tāpat tikko nesen atvērtā Ziedoņa klase ir tāds piemērs tam, kā varētu veidoties laba sadarbība skolai ar šādu te ārēju organizāciju, kurā viņi piedāvā, nu es teiktu, tādu intensīvu pieredzi, jeb katalizatoru tam, lai bērni kaut kā citādi varbūt paskatītos uz to pašu ierasto literāro pasaku. Bet galvenokārt, tas, par ko arī runā jaunais mācības standarts un jaunā ideja izglītības, ka tā ir situācija risināšana, tā ir loģiskās domāšanas attīstība, tā ir sadarbība, tas ir komandas darbs, un tās ir vienkārši kaut kādas prasmes, ko viņi var attīstīt, kuras pēc tam viņi var izmantot dzīvē. Kā apvienot to patīkamo ar liederīgo, lai jaunietim būtu interesanti, lai tas būtu alternatīva citā ņemot vairā kompetences un visas prasmes un tam līdzīgi, bet lai arī tomēr iegūtu tādu zināšanu bāzi, lai arī tas no skolotājiem mācības spēki būtu apmierināti. Secību jūs varat pareizi saprast tas, kas ir rakstīts pie sienas un tas, kas ir rakstīts uz kastītes. Jo uz kastītes un uz sienas atšķirās, uz kastītes ir pareizā secība. Z-T. Jā. Dažas vietas bija grūtas, jo kāds kaut ko nepareizi salika vai arī domāja nepareizi, bet tā kā mums arī palīdzēja, tad bija vieglāk. Bija ļoti, ļoti pinčadīgi, bija jāsadarbojas kopā, nevar tā kā katrs pa sevi kaut ko, tur viens dara vienu lietu, otrs dara otru lietu, bet visiem ir jāsadarbojas kopā. Un tāpat arī ir svarīgi, ka ir kāds šajā gadījumā skolotājs, ar kuru pēc tam mēs šo pieredzi pārunājam un kā mēs sasaistam to, varbūt nu, vienreizēji piedzīvot tās 40 minūtes vai cik tās tur nebūtu, kurā reizē ar to, ko mēs mācāmies un izpārinām. Līdz ar to nu, ir ļoti, ļoti nozīmīgi, lai šādos te ļoti interesantos ārējos, nu es teiktu, gājienos no skolas, būtu kāds cilvēks šajā gadījumā skolotājs, ar kuru palīdzību šo te pieredzi mēs varam nu, ielikt tādā plašākā kontekstā. Arī jaunā iespējamās misijas skolotāja Agnese Slišāne skaidro, ka skolēniem ir nepieciešams praksē balstītas mācīšanās metodes, kurās liela loma ir skolotāju iesaistē. Tad, ja šī komunikācija ar skolotāju nav veiksmīga, tad arī tā mācību procesa ir neefektīvs, jo vienkārši skolēns nevēlas darīt to, un tur jābūt sadarbībai. Un varbūt no tās ļoti frontāla darba, tas ir vairāk pārgājusi formu, kas ir sadarbība, kur gan skolotājs ieklausās tajā, kas ir skolāna vēlmes un kā viņš vislabāk var iemācīties, jo mēs esam ļoti dažādi. Linda Spundiņa, Santa Krepsi, Mans Mēdijs.